Kings News. Утро на Болткове. Доброе утро, это «Утро на Болткоме». Сегодня в студии работает Аби Кэлкин, Алена Борисова, наш звукорежиссер Евгений Копейн. А в гостях у нас уже наш специальный гость, новоизбранный президент Латвии Эгилс Левитс. Доброе утро. Доброе утро. Сразу скажу, что формат нашей передачи сегодня будет немного изменен, поскольку президент немного ограничен во времени, поэтому интервью будет длиться вместо привычных 45 минут только полчаса, и оно будет проходить в формате билингвальном. То есть мы будем говорить на русском языке, задавать вопросы на русском языке, а господин Левитс будет отвечать на латышском языке. Неделю назад в Сейме, после того, как Сейм сделал выбор в вашу пользу 61 голосом, отвечая на наш вопрос, вы сказали, что вы готовы охотно и согласились общаться с русскоязычными СМИ, но заявили, что будете делать это только на государственном языке. В частности, это будет происходить сегодня. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, вот русский язык в Латвии – это такое иго, от которого надо постепенно избавляться, или это ресурс, которым надо пользоваться? Krievu valoda Latvijā ir dzimtā valoda diezgan ievērojama iedzīvotāja daļai, un ja šī iedzīvotāja daļa to lieto, tas, protams, atbilst viņu vēlmēm un identitātei. Taču mums kopējā valoda, kas jālieto arī krievu, tiem cilvēkiem, kuriem dzimtā valoda ir krievu valoda, ir valsts valoda. Tādā veidā mēs varam sazināties savā starpā. Latвіеш, un крєві, un поль, un лєтвіеш, та й мускопія валода. А скажіть, пожалуйста, помимо інтерв'ю і виступлення в СМІ, используєте ви цей язик в своєму биту? Може бути, ваші знайомі, друзі, общаєтесь ли ви? Используєте ви його в повсякденній житті? Крєва валода? Да, да, да. Es domāju, tad, kad es biju Krievijā, tas jau pāris gadus atpakaļ, tad es, protams, runāju krieviski. Latvijā, nu, man nav īpaši vajadzība. Tie cilvēki, es domāju, kas ir dzimuši, auguši Latvijā, kuri, kā sakot, ilgu lielu daļu no savas dzīves ir pavadījuši Latvijā, tie arī prot latviešu valodu, jo tā ir kopējā valoda. Да, да, может быть, такой вопрос, такой больше концептуальный. Все-таки вы, вступая в эту должность президента, наверное, уже, наверное, обозначили какие-то моменты, которые, как вы ожидаете, будут, ну, весьма сложными, весьма трудными. Почему я спрашиваю? Поскольку, ну, наверное, определенная часть политиков считает, что вы долгое время не жили в Латвии, и, наверное, вы не знаете всех вот каких-то внутренних политических кулуарных игр. И, может быть, для многих политиков, может, они так себе решили, для них это будет облегчение, потому что они думают, ну, президент будет заниматься большей репрезентацией, ездить в зарубежные визиты, а они могут дальше играть в свои политические игры, к примеру. Ja kāds tā domā, tad tas rūgti maldās. Protams, es ļoti labi pārredzu situāciju Latvijā, es visu laiku esmu to nodarbojies, man ir ļoti plaši kontakti, mani kontakti ir daudz plašāki nekā lielākai daļai latviešu politiķiem, tāpēc, ka es nedzīvoju savā burbulī, man ir gan profesionāli, gan privāti, mūsu radi un draugi pieder pie visiem iedzīvotāju slāņiem, ne tikai pie tā, teiksim, tāda elitas nosacītās, un tādēļ, es domāju, es ļoti labi pārredzu situāciju Latvijā. Varbūt, ja kāds domā, ka es varbūt mazāk esmu interesējies par visādām intrigām, jā, patiešām, intrigas man neinteresē, un varbūt ir daudzi politiķi, kuri šīs intrigas pazīst labāk nekā es, bet es necenšos un arī necentīšos tās visas apzināt. Katrā ziņā mana pieredze ar Latviju, es visu laiku esmu saistīts ar Latviju, es šeit arī dzīvoju vienlaicīgi, tā kā ir tāda, ka es labi pārzinu to un noteikti varu arī, kā saka, izvērtēt, kas ir kas un kas būtu jādara. Vot
в юридическом сообществе, по крайней мере, естественно, вы известны как ведущий эксперт в области конституционного права. Вот, на ваш взгляд, время от времени такие дискуссии ведутся. Не нужно ли менять отдельные положения Конституции? Ну, к примеру, часто дискутируется та статья Конституции, где сказано, что президент за свою деятельность политической ответственности не несет. Ну, многим кажется это как-то странным. Es jums varētu piekrist, ka šis pants patiešām ir noformulēts, nu varbūt tā samērā īpatnēji, tam ir zināma nozīme. Tas nozīmē, ka atšķirībā no ministra prezidenta, kurš pastāvīgi atbild Saeimai katru dienu, viņu var atcelt Saeima katru dienu, tikmēr valsts prezidenta atcelšana ir daudz komplicētāka. Tur vajag divas trešdaļas vairākumu, divas trešdaļas jānobalso par atcelšanu. Tā kā, principā, valsts prezidents savā amatā ir daudz stabilāks. Un būtībā šis teikums, ka valsts prezidents politisko atbildību nenes, izsaka šo situāciju. Bet, protams, valsts prezidents ir politiska amatpersona, no tā nedrīkst izdarīt secinājumu, ka valsts prezidents nav politiska amatpersona. Es nedomāju, ka vajadzētu šī panta tekstu mainīt. Teiksim tā, ja gadījumā tāda lielāka satversmes revīzija notiek, tad var būt, bet es domāju, mēs visi saprotam vismaz jurista aprindās, ko tas nozīmē. Tātad valsts prezidents ir politiska amatpersona, bet kura nav atšķirībā no ministra prezidenta un no valdības tiešā veidā atbildīga Saeimas priekšā. Поскольку мы говорим о должности президента, что она включает, вот полномочия главы государства все-таки в нашей стране, они в значительной степени ограничены, да, они не входят в систему исполнительной, законодательной власти, власти судебной, которая вам так близка. Но вот главным образом президент является, наверное, все-таки такой символичной фигурой, исполняющей какие-то, может быть, представительские функции, да, и вот на ваш взгляд, этого достаточно, чтобы что-либо изменить? Или улучшить в качестве президента? Jā, Latvija ir tipiska parlamentāra republika. Tas nozīmē, ka politiskā vara ir koncentrēta ministru prezidenta rokās, valdības rokās, Saeimas rokās. Valsts prezidents ir, jūs arī pareizi teicāt, arī zināmā veidā valsts simbols un arī vienojoša institūcija, kurai ir jāredz valsts kopu, valsti kopumā. Valsts prezidentam ir virkne instrumentu, kā tas var ietekmēt politiku. Es minēšu kaut vai to, ka formālie instrumenti, ka valsts prezidents var nodot otrreizējai caurlūkošanai Saeimas pieņemtu likumu. Tas prezidenta veto nav galīgs, Saeima to var pārbalsot, bet Saeimai tiek dot iespēju pārdomāt savu pieņemto lēmumu. Tas ir viens. Otrs, valsts prezidentam ir tiesības iesniegt pašam savu likumprojektu un tad mēģināt pārliecināt Saeimu par to, ka šo likumu vajadzētu pieņemt. Tās ir, teiksim, formālās funkcijas, ir vēl citas formālās funkcijas, taču valsts prezidentam Latvijas valsts iekārtā ir iespējas ar savu argumentu, ar savu vārdu, ar saviem uzskatiem ietekmēt sabiedrību, ietekmēt politiķus, kā politiķi lemj un domā, runājot ar Saeimas deputātiem, runājot ar valdību, bet jo sevišķi, protams, arī caur ar žurnālistu starpniecību, vai ne, ar sabiedrību, kādā veidā Latvijai būtu jātīstās. Būtībā, faktiski, valsts prezidenta galvenais instruments ir idejas. Un tām idejām ir jābūt tādām, jābūt, teiksim, uz priekšu vērstām, viņam jābūt ir pietiekoši reālām, un viņam, valsts prezidentam, ir jābūt, teiksim, zināmai autoritātei un spējai pārliecināt. Teiksim, tas ir valsts prezidenta galvenais instruments, kā viņš varētu ietekmēt politiku. Bet ir pilnīgi pareizi, politikas centrā nav valsts prezidents, politikas centrā ir Saeima, valdība, ministra prezidents. Es piebildīšu vēl vienu vārdu. Šāda sistēma ir tipiska vidus Eiropai. Līdzīgas funkcijas valsts prezidentam, piemēram, ir Itālijā, Vācijā, Austrijā,
virknē citās valstīs, kur, teiksim, kas ir parlamentārs republikas. Скажите, пожалуйста, ну вот вы сказали о том, что президент – это главным образом идея. А что вас больше волнует? Это какая-то репрезентативная функция, это образ, имидж страны за рубежом, или вы хотели бы сосредоточиться именно на внутриполитических процессах? Я думаю, каждый президент, ну, у него есть свой стиль, свои интересы, смагома пункты. Es domāju, ka mani interešu smaguma punkti būs līdzsvarot starp ārpolitiku, kur es pieskaitu arī Eiropas politiku, un iekšpolitiku. Es esmu, kā sakot, jau jūs minējāt, arī konstitucionālo tiesību speciālists, un konstitucionālās tiesības ir tieši mūsu iekšējās tiesības. Mūsu tiesības sistēma manā redzes lokā. Tā kā es domāju, es līdzsvarot mēģināšu gan līdzdarboties sadarbībā ar valdību ārpolitikā, gan arī iekšpolitikā. Vienmēr domājot par to, ka valsts prezidents, ka valsts prezidentam nav pašam savas, teiksim tādi ļoti spēcīgi instrumenti, ka es varētu, piemēram, mainīt likumu, kas man liekas nepareizi. Bet es varu mēģināt runāt ar valdību, ar deputātiem Saeimā, ka varbūt vajadzētu šo to pamainīt un kādu virzienu. Вайдзету, кад вирзиен, вайдзет, кадем вирзиеном, вайдзет. Хотя вы имеете право законодательницы инициативы. Закон. Бет, то есть, может, вы стейцат ликом дошен с инициативы стесибс, тас и парейз, бет, тас ир, я изман то едзиг, тад, я ир, текстим тада, valsts prezidents ir spējis pārliecināt deputātus, ka tos pieņem. Vienkārši iesniegt likumprojektu un deputātu noliek malā, tā nav liela jēga. Tā kā šis politiskās pārliecināšanas process kopā ar šo iniciatīvas tiesību, tas varbūt ir tāds sakarīgs instruments, iedzīgs instruments, kas varētu tikt izmantots. Вот если мы говорим об образовании, наверное, одна из самых важных сфер жизни, то и что касается школ с билингвальным образованием или школ нацменьшинств, есть три мнения политической, ну, элиты, если так можно сказать. Одни считают, это большая оппозиция в парламенте, что ничего не надо менять, вот так, как есть, пускай будет. Вторая часть, ну, это по существу большинство и прошлого сейма, которое реформу приняло, вы уже о ней высказывались. И есть третья часть, наверное, более радикальная, которая считает, что не нужно все эти проценты, там 50 на 50, 80 на 20, надо, чтобы все школы были только на государственном языке, а если кто-то там из нацменьшинств хочет там свой язык, литературу изучать, пускай это будет, не знаю, частным образом. Вот вы все-таки сторонник какой концепции? Man šķiet, ka tāpat kā visur Eiropā ļoti svarīga ir šī kopējā valoda un līdzdalība, visu tautību iedzīvotāju līdzdalība valsts demokrātiskajā procesā. Un tas, protams, nozīmē, ka valsts demokrātiskie procesi notiek vienā kopējā valodā, un tādēļ ļoti svarīgi ir, ka bērni netiek jau no paša sākuma dalīti pēc valodas principa. Es starp citu arī zinu, ka daudzi krievu un citu mazākumu tautību bērni tiek sūtīti tieši tā latviešu skolās, jo vecākiem rūp, ka viņi var nonākt tādā segregācijas situācijā, kad nu, viņi nav, kā sakot, viņi ir, kā sakot, ārpusē. Un es domāju, ka mūsu valstī, kura vēlas pārvarēt šo dalījumu, šo sašķeltību, ir ļoti svarīga kopēja skola. Tas, starp citu, ir standarta modelis Eiropā. Tas ir standarta modelis. Piemēram, Vācijā visi, arī tur dzīvojošo krievu bērnu, tur dzīvojošo turku bērnu un citi, iet, protams, kopējā skolā. Atšķirībā no Rietuma Eiropas, es domāju, kad ir svarīgi, tāpēc, ka mums ir šī kulturālā daudzveidība mantota, un tā ir Latvijas kopējā bagātība. Tādēļ ir svarīgi, ka valsts piedāvā arī šos atsevišķo valodu priekšmetus, kultūras priekšmetus, vēstures priekšmetus savā valodā. Būtībā tā ir sava veida, teiksim, šī kulturālās daudzveidības veicināšana.
Я в этом вопросе, допустим, скажу лично за себя, как и вы, я абсолютно поддерживаю реформу образования для того, чтобы школьные учреждения были переведены только на латышский язык, причем все. Но я хочу вас спросить по поводу готовности этой реформы. На мой взгляд, это объективная проблема, которая существует в Латвии. Это отсутствие учителей. Причем учителей как в латышских школах, так и в русских школах. А здесь мы столкнемся с тем, что учителя будут вынуждены вести физику, химию, даже латышский язык на латышском языке. И ни для кого не секрет, что для многих это будет проблема, которая скажется на качестве образования учеников. Таким образом, это будет, ну, по крайней мере, по исполнению этой реформы абсолютный суррогат. Tur, protams, jāskatās, kādā veidā šī reforma tiek īstenota. Šī īstenošana nozīmē pārēju uz latviešu valodu arī, piemēram, ķīmijā, fizikā un tā tālāk, un skolotājiem ir jābūt gataviem. Es domāju, ka ir ļoti daudz progresīvu un spējīgu skolotāju, arī krievu un citu mazākumu tautības skolās, kuri to spēj un arī labprāt var darīt. Valstī ir jāpalīdz varbūt tiem, kuriem ir zināmas grūtības to darīt. Un es domāju, ka tur nu, izglītības ministrijā, respektīvi valstī kopumā, ir jāpievērš uzmanību un varbūt jāiegulda arī zināmi līdzekļi. Tas, protams, nozīmē zināmu līdzekļu ieguldīšanu, lai šī reforma gūtu panākumus un nodrošinātu visiem vienmērīgu kvalitāti. Nu, kakim obrazam eto vam vidīts? Nu, piemēram, kaut vai to, ka, nu, protams, varētu jautāt, kā tas ir iespējams, ka 30 gadus pēc Latvijas valsts neatkarības joprojām ir skolotāji, kuri, nu, nepārvalda latviešu valodu. Da, no viņi ir, da, viņi ir. Nu, jā, un bet, nu, kaut kād jāķerās šai problēmai klāt, ja mēs sakam, mēs neķersimies klāt, pēc 60 gadiem tā situācija būs tāda pati. Tā kā es domāju, tagad ir pienācis, un es teiktu, pat beidzamais laiks to darīt, tas nav nekas neiespējams. Tas nav nekas neiespējams. Un valstī ir, varbūt, jāpiedāvā kursi un dažādu veidu palīdzību tiep skolotājiem, kuri to līdz šim vēl nav izdarījuši, un es domāju, ka tas viss var notikt. Bet es jums piekrītu, ka tieši pārējais posmām, kā jūs teicāt, un ir jāpievērš pastiprināt uzmanību, un valstī ir tiešām Nu, jā, es strādā varbūt metodoloģi. Es domāju, ka tas arī ir. Es tur neesmu īpaši tagad runājis ar izglītības ministru. Es domāju, tas ir. Bet, nu, tam, tas ir viens faktors, kam ir jāpievērš uzmanību. Да, в общественном пространстве, вы, наверное, уже слышали, ну, сейчас это и обсуждается всеми, соответствующая инициатива, которая была поддержана определенным количеством граждан, Амана Балсаве, о сносе или демонтаже вот, памятника освободителя. Мы знаем, что каждый год, 9 мая, туда приходит довольно значительное число людей, это факт. Вот как вы вообще относитесь вот к этой дискуссии о сносе того или иного памятника? Jā, ziniet, man jau gadus 20 ir sava ideja, kura līdz šim nav pārāk populāra, bet nu, es viņu vēlreiz šeit pateikšu. Es domāju, ka politiskos pieminekļus nojaukt, tas ir revolucionāra momenta jautājums. Es domāju, tika nojaukts no, Ļeņina piemineklis, piemēram. Nu, visās pilsētās mums vairs nav neviena Ļeņina pieminekla, daudz citi pieminekļi tika nojaukti. Revolucionāra situācija, tas arī ir pareizi, tas izpauž tautas emocijas un tautas politisko nostāju tā. Es domāju, mēs esam tagad, teiksim, jau ilgi dzīvojuši savā neatkarīgā valstī, un mums ir mierīgi, bet konsekventi jāskatās uz mūsu vēstures priekšstata, teiksim, objektivizēšanu. Es domāju, ka pat labāk situācija nav tāda, ka būtu jājauc nost piemineklis, bet mans priekšlikums ir, kas līdz šim vēl nav uzklausīts, bet varbūt par to varētu diskutēt, pār par ielu otrā pusē, kur ir brīvs laukums, ko es esmu noskatījis, tur uzcelt citu pieminekli, teiksim, pretestības kustībai, upuriem, okupācijas upuriem un tiem, kas pretojās Latvijas okupācijai. Es domāju, tas veido, un tam jābūt pietiekoši iespaidīgam, lai tas varētu, teiksim, tā, it kā sarunāties ar šo okupāciju. Etat netrogat, pastrojot nevajag. Jā,
lai tas varētu it kā veidot tādu politisku un māksliniecisku dialogu ar šo okupantu pieminekli. Es domāju, ka tas ir interesants risinājums, jo okupācija ir bijusi, un šis okupācijas mantojums tiešām ir šis piemineklis. To mēs nevaram, nojaucot pieminekli, mēs nevaram padarīt nebijušu okupāciju. Tas ir zināma veidā šis okupācijas simbols, bet es domāju, mums ir jāuzceļ, vai teiksim, arī jāizveido savi simboli. Starp citu, tas ir īpatnieka Latvijā tāda ievērojama pieminekļa pretestības kustībai, un pretestības upuriem nav ievērojami, ir atsevišķi, tas, protams, ir. Un es domāju, ka tas varētu būt tāds labs risinājums, kur varētu, teiksim, redzēt šo teiksim, okupāciju un tās sekas, un, protams, arī to, kā mūsu tauta pretojās šajai okupācijai, un arī beigās arī uzvarēja, vai ne? Tam ir jābūt īstajam uzvaras piemineklim, jo mūsu tauta uzvarēja šo okupāciju. Tā kā tas varētu būt mans tāds priekšlikums diskusijā. Es nezinu, vai to varētu pieņemt vai ne, bet nu, diskusijai to es labprāt Выступая на заседании Сейма, вот в прошлую среду Артур Скаймиш, депутат от КПВЛВ, выступая с трибуны, он заявил, что латвийское общество еще не готово избирать президента, как это делают, например, в Литве. Да, я говорю именно о жителях страны, о гражданах страны, что жители Латвии, по его словам, наверняка сделают очень плохой выбор, причем выбор такой, который будет вредить этому государству, то есть Латвии. Вот поддерживаете ли вы его мысль? Redziet, visas diskusijas par tautas vēlētu prezidentu vai Saeimas vēlētas prezidentu, aiz tām slēpjas pilnīgi citas vēlmes uzlabot mūsu politisko kultūru, uzlabot, teiksim, varbūt politikas funkcionēšanu ar šādu veidu metodi. Bet man jāsaka pilnīgi skaidri un gaiši, ar to mēs nepanāksim kaut kādu uzlabojumu mūsu valsts politiskajā kultūrā un politikas funkcionēšanā. Tie ir divi pilnīgi dažādi demokrātijas modeļi. Demokrātija pastāv divās formās, teiksim šeit. Prezidiālā demokrātija, kā Amerika, arī daļēji Francija, daudz Latīņu Amerikas valstis, un parlamentārā demokrātija, kā Vidus Eiropa, kā tas ir Latvijā, kā tas ir Itālijā, Vācijā, Austrijā, nu, un, protams, arī Skandināvijas valstīs, tur tikai nav prezidents, tur ir karalis, bet, principā, tā ir parlamentārā demokrātija. Katrai no šiem demokrātijas modeļiem ir savas priekšrocības un savi trūkumi. Un tikko mēs būsim pārgājuši uz prezidiālo modeli, tūlīt parādīsies prezidiālā modeļa trūkumu, un cilvēki atkal satrauksies, jo viņi nebūs sasnieguši to, ko viņi gribēja. Tāpēc, es domāju, mums ir jāiet, mums ir jārisina tās īstās problēmas, tas ir mūsu politiskās kultūras uzlabošana, politikas funkcionēšanas uzlabošana, un tas ir iespējams abos modeļos, un, protams, arī mūsu parlamentārajā sistēmā. Tādēļ, man jāsaka, man tas ir jau daudzkārt jautāts, vai es rosināšu kādu satversmes grozījumu, lai, teiksim, ietu prezidiālās demokrātijas virzienā, un es varu skaidri un gaiši atbildēt, nē, es to neierosināšu. Ja gadījumā Saeima vai pilsēņu kopums to dara, tad, protams, tas arī iespējams, un to es akceptētu, bet tā nebūs mana iniciatīva. Значит, ли это, что вы, в принципе, настроены по отношению вот к сатвасме, к нашему основному закону, консервативно? Потому что ну, есть такое мнение, что при всем прекрасном тексте вот, Конституции 22-го года все-таки ну, время идет вперед, и, может быть, какие-то статьи нужно модернизировать. Были время от времени дискуссии, вы это прекрасно знаете, что сейчас получается, что у президента ну, в какой-то степени есть определенный риск, если он распускает парламент, путем референдума, и на референдуме все-таки большинство высказывается против распуска, то уходит президент. Ну, у нас многие считают, что это не очень логично. Ну, tas nav īpaši loģisks, patiešām tā man arī, es to esmu vienmēr arī teicis, arī kā konstitucionālo tiesību speciālists, bet jo tas samazina valsts prezidenta iespējas reaģēt krīzes situācijā, bet nu, katrā ziņā valsts prezidentam ir šīs iespējas, ja tiešām pastāv ļoti, ļoti, un es uzsveru, ļoti, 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 ļoti liela krīze,
tad valsts prezidents arī šo instrumentu var lietot un arī сарикот, вай, ну, сарикот, пирмстермин, велешан. Это уже было совсем недавно в нашей истории. Я, арих пирмстержем гадием, я, вен, венигрей, Латвии с вестерей. Скажите, вы заявили о том, что вы будете президентом всей страны, чтобы каждый житель мог ощущать себя именно принадлежным к Латвии. В Латвии есть межнациональные противоречия, ни для кого не секрет, именно на этом некоторые политики зарабатывают себе пункты. И поэтому я бы хотела вас спросить, как бы, вот мы говорим о разобщенности, которая присутствует, да, по крайней мере, может быть, в некоторых умах, как бы вы с этим боролись? Что делать, чтобы общество было единым? Ну, помимо той реформы, которую мы уже затронули, есть у вас еще какие-то, может быть, рычаги или видения по этому счету? Резет, я думаю, что мы идем политически с нацией сверзена. Vienota nācija ar kopējo latviešu valodu un, protams, šajā nācijā ir dažādas etniskas grupas, kurām varbūt vēl blakus, un es uzsveru, blakus kopējai mūsu, kopējai valsts valodai, kopējai latviešu valodai, arī savas valodas, savas kultūras. Tas ir Eiropas modelis. Un es domāju, tā lēnām, tas nav vienas dienas jautājums, bet lēnām mēs ejam jau automātiski šajā virzienā, pat ja valsts tur neko nedarītu. Pat tādā gadījumā šis process notiek pats no sevis, un valsts var tikai to veicināt. Un arī šī skolu reforma veicinās šo, šī sašķeltības mazināšanu. Mums ir daudz problēmas, kas mums ir jārisina. Un šīs problēmas ir kopējas gan latviešiem, gan krieviem, gan poļiem. Nu, visāds, tiksim, kaut vai pašvaldība reforma, mūsu sociālās nevienlīdzības problēmas, daudzas citas problēmas, un tur nav atšķirības par tautībām vai ticībām vai politiskām pārliecībām, un kopēji risinot šīs problēmas, kopēji, teiksim, un arī diskutējot un apmainoties ar pretējiem viedokļiem vai tie pašiem viedokļiem mūsu kopējā valsts valodā, tas automātiski šis sadalījums mazināsies, viņš jau mazinājās, un es думаю, ka mēs ejam pareizā virzienā. Вы сделали заявление о том, что собираетесь зарегистрироваться в Твиттере, правда ли это? Хотела уточнить. Jā, man jāsaka visiem klausītājiem, Твиттере ir saradušies viltus konti, kas ir... Egils Levits, bet tie nav mani konti, es vēl atkārtoju, Twitterī neticiet, kad kaut kāds raksta Egils Levits. Es neesmu Twitterī, es varbūt varu paziņot, pēc 8. jūlija, kad es oficiāli stāšos amatā, es pārņēmu šo oficiālo valsts prezidenta Twitter kontu, un tas tad būs arī mans konts. Bet, teiksim, visi tie konti, kas ir tagad saradušies, kāds sēnis pēc lietus, tos lūdzu uzskatiet par tie ir viltus konti un tiem lūdzu neticiet. Ну, мы знаем, что многие политики используют соцсети, где делятся своими мыслями, поясняют какие-то принятые свои решения, может быть, можно вспомнить того же Трампа, одного из ярких представителей. Для чего вам этот аккаунт? Что вы планируете там писать? Это будет, ну, какого рода аккаунт? Es varbūt vēl piebildīšu. Ir viens konts, ko es arī pārņemšu vēlāk, tas ir Levits valsts grība. Levits valsts grība. Tas ir īsts konts, bet tas ir domāts faktiski manas grāmatas promocijai. Bet noteikti es to varētu izmantot arī savu domu paušanai. Tā kā tas ir vienīgais konts Levits valsts grība, kas ir īsts. Un, protams, pēc tam būs oficiālais prezidenta konts. Jā, ko es tur teikšu? Es domāju, ka es varētu izteikt savus īsos komentārus, cik tās zīmes ir pieļautas par dažādiem politiskiem vai citādi mani interesējošiem jautājumiem, kurus varbūt interesē arī interesētu maniem sekotājiem. Nav tā, ka es tur tagad milzīgi sēdēšu Twitterī un tvītošu. Ну, бет, текстим, лайк по лайкам, дрожь вен, как будете ли вы бус. Читать комментарии жителей? Я, es domāju, ka jā. Teiksim, tā, man vēl nav tāda īpaša pieredze, jo es neesmu Twitterī, bet es domāju, ka tas varētu būt interesanti. Protams, prasta lamāšanās, tā piesārņo informatīvo vidi un to vajadzētu kaut kā
mazināt, bet tiem, kas ir nopietni kaut ko grib teikt, es labprāt arī tos, kā sakot, izlasīt un, un vismaz pārdomāt, jā. На этом нам пора заканчивать. Это был Гилс Левитс, новоизбранный президент. Мы продолжим сразу после новостей и рекламы. Спасибо большое. Спасибо.